Re, viss ēters ir te! 6 stundas ilga gaidīšana līdz īsi pirms 5 pēcpusdienā pieminekļa obelisks nogāzās. Demontāžas process bija ilgs un neziņas pilns. Kritīs vai ne tagad vai tomēr vēl vēlāk par to gaidīšanu? Odits Krenbergs reportāžā. Gaidot šī 79 metrus augstā un 5 ar zvaigznēm vainagotā obeliska nogāšana, daļa iedzīvotāju šeit pulcējās jau no paša rīta. Protams, katrs ar savām atmiņām par šo padomu laiku pieminekli, tomēr tas galvenais noskaņojums bija, ka šī drīzāk ir svētku diena. Vienkārši svētku diena. Pašcieņas diena latvieši atgūst. Pašcieņu, kā ukraiņi. Šo momentu nedrīkst palaist garām. Protestētāju te nav un esam manījuši nevienu, bet vērot ir sanākuši vairāki desmiti, varbūt vēlāk sapulcējis līdz kādam 100-150 un gaidīšanas sākas. Viens no retajiem šeit sastaptajiem, kam ģimenes valoda ir krievu, arī saka, ka ir pieminekļa nojaukšanas atbalstītājs. Viņi izmanto krievu propagandai, tas Kremļa un bolševizma propagandai, un tas ir nepieņemami. Vai ilgi jau šeit gaidat un vērojat, kas tam? Kādu stundu jau. Jā, laikam stundu ir ievilcies. Un pirms kāda laika ļoti, ļoti intensīvi varēja dzirdēt tādus klaudzienus, kas rodas no kalšanas darbiem, tā ļoti, ļoti spēcīgi tie skanēja, un mums vien brīdi jau likās, ka tūlīt jau varbūt tas arī notiks, bet, kā mēs redzam, tad obelisks joprojām vēl ir savā vietā, un te cilvēki dalās ar savām atmiņām par to, ar ko saistās šis piemineklis. Jā, sajūtas ir ļoti saldzērīgas, jo es šeit uzaugu, šeit ar vecmāmiņu nācām staigāties, kad vēl varēja spēlēties bērni gadus 30 apakaļ pa pieminekli. Daži atceras, ka viņiem padomju laikos gribi vai negribi bija jāziedo pieminekļa būvniecībai. Man ir kaimiņiene, kura nemaksāja, un tas viņai maksāja savukārt diezgan dārgi. Bet, diemžēl, viņai tas beidzās? Kā varat iedomāties? Darba zaudēšana un tam līdzīgi. Un ir arī atmiņas par ingadējiem notikumiem 9. maijā, tiem, kuri šeit dzīvo pārka apkārtnē. Man diena bija sabojāta līdz pēdējiem. Es centos kaut kur aizbraukt, jo tie milzīgie bari, kas te plūda, un ar visām tām lentītēm. Dažiem liekas, ka tas obelisks mazlietiņi esot ieslīps palicis, bet domas dalās, ja nevis tam piegrīt, kā jums šķiet? Neskapēc, es tā domāju, skatos uz pašu to augšējo daļu tam piemineklim, ka tur tomēr viņš mazlietiņi tā kā ir uz kreiso pusi, mazlietiņi tāds sacēries. Kāds jums ir iespējas? Man liekas, ka slīpi tie koki, kas ir apkārt. Dažs labs te jau pusstundi jau runā, ka vajadzētu kaut ko iet un nopirkt garšīgu, bet vēl varam, vēl ciešamies. Visbeidzot tad mirklis, kad obelisks sāks līdēt lejup. Absolūti neticami. Gadiem ir stāvējis. Tas fantastiskais brīdis ir pienācis. Jauns brīdis vēsturē. Un šis ir skaistākais, ko es esmu redzējis šī parkā. Bija tik skaisti, reāli. Es tikko atnācu un bija tik burvīgi. Bija ļoti burvīgi. Mēs to izdarījām! Odita Krenberga, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.